Bet es jūs uzrunāšu kā vienkārši Latvijas patriots, kā vienkārši sabiedriski aktīvs cilvēks, kurš darbā strādā kultūras jomā. Es domāju, ka šo skaisto sarkanu afišu mums kaut kādā veidā ir jāatrod veids, kā viņu pielikt pie skaistajām rāsnām kolonām šeit. Tāpat arī pie Ventspils domas, un es domāju arī pie Jūrmās domas. Iespējams, ir vēl kāda Latvijā. Un Latvijas karoks mums tikko jau parādīja, ka mums valsts ir jātur savās rokās. Šī ir mūsu valsts. No Pāvilos līdz Zilupei, no Ainažiem līdz Skaistkalnei tā ir vienīgā valsts pasaulē, kur latviešu valoda var justies kā mājās un kur mēs varam justies tā īsti kā mājās. Esmu mazliet kaut ko uzrakstījis un gribētu to nolasīt. 23. augusts ir bijis Latvijas un Eiropas traģēdijas diena, un pēc pustošām okupācijas 10 gadiem tā kļuva par cerību dienu. 1987. gada 23. augusta notika pirmā Helsinki 86 rīkotā demonstrācija pie brīvības pieminikļa. Tagad pēc 30 gadiem mēs pulcējamies šeit, lai atgādinātu par patiesajiem atmodas mērķiem. Mūsu valstī šobrīd ir vajadzīga politiskās kultūras atjaunotne, bet kāda tieši? Uzskatu, ka tā ir pārēja no narratīva vispirms manas vai partijas ambīcijas un labums, vispirms mans Mercedes vai mana māja ir jāuzceļ uz politiku, kur vara ir aicinājums kalpot, patiesi, kalpot tautas kopējam labumam, aizliegt savas personīgās vai partijas ambīcijas, lai ar gudrību un cieņpilnu sadarbību strādātu tautas labā. Mūsu valsts mērķi ir ierakstīti satversmē, skaidri pateikti preambulā un arī visos pārējos satversmes pantos. Atliek tiem uzticīgi sekot, tā lai Latvija kļūtu par sociāli atbildīgu, drošu un stipru valsti. Lai uzņēmēji izjustu, ka valsts pārvaldē viņu radošais darbs ir svarīgs, lai iesakņotos apziņa, ka arī bizness ir aicinājums ne tikai pelnīt pēc iespējas vairāk, bet darīt labu cilvēkiem apkārt, radot taisnīgi apmaksātas darba vietas. Darbinieku trūkums pirmkārt jārisina meklējot speciālistus latviešu diasporā Eiropā. Ir jāiedzīvina sadarbības domāšana politikā, valsts pārvaldē un tautsaimniecībā. Protams, tādas sadarbības, kas nav ne pēc kādas savtīgi izdevīguma konformismu, bet pēc principiem, pēc demokrātijas un brīvības un augstākajiem principiem. Tādēļ mēs joprojām neredzam to, kādas ir Stokholmā vai Göteborgā vai citās Eiropas galvaspilsētās, ka mēs aglomerācijā varam braukt ar vienu transporta biļeti, ka mums ir kur nolikt automašīnas stāvparkos, ka mums nav jābrauc iekšā pilsētā jāpiesārņo gaiss, ka pilsēta ir ērta ne tikai rīdziniekiem, kur saņem dažādas atlaides sevišķi pirms vēlēšanām, bet arī visiem, kas dzīvo Latvijā. Tā ir mūsu valsts galvaspilsēta. Sacīkties izklausās pārāk ideālistiski par to kalpošanu tautai, bet tie ir iespējami ideāli. Tiku iznāca grāmata, ko tur rokās, par Eiropas tēvu Robertu Šūmani. Mazliet par viņu kā politiķi. Jā. Izslēdz Francijas valstsvies, kurš tikai 5 gadus pēc katastrofāla otrā pasaules kara panāca Francijas un Vācijas samierināšanos un lika pamatus Eiropas Savienības izveidē. Robertam Šūmanim darbs politikā nozīmēja kalpot Dievam un kalpot tautai, kur viņam bija devas uzticības mandāti. Viņš varēja palikt drošā profesijā, ērtā dzīvē, bet viņš pieņēma aicinājumu un devās politikā un kalpoja tautas interesēm. Viņa dzīves liecība, kuras novēlu katram izlasīt. Un Latvijas simtgades tuvums aicina pārdomāt, kāda ir mūsu katra attieksme pret savu valstu pilsoniskiem pienākumiem un galvenais uzdot jautājumu, ko es varu darīt, lai saglabātu un koptu Latvijas dvēseli. Un Latvijas dvēseli nav tikai svētku izjūtas 18. novembrī, 4. maijā, Ziemassvētkos, Jāņos, varoties mūsu skaistajā dabā, kas ir abrīnojama Dieva dāvana mūsu zemē, bet Latvijas dvēseli ir mūsu apņēmība darboties mūsu tautas un valsts labā. Ir vajadzīga mūsu sirdžu un prātu griba pēc godīgas un kalpojošas politikas, no vismazākā novada līdz pat saimai, pēc taisnīgām tiesām, pēc korupcijas un mantrausības pārņemta nozaru attīrīšanas. Un jācer, ka zinām maksātnespējas darboņu aresti liecina par to, ka soļi pareizajā virzienā tiek spērti.
Robertam Šumanim bija sapnis par Eiropu. Konstantīnam Čakstem, Jāzepam Rancānam un citiem Nacionālās pretošanās kustības dalībniekiem bija sapnis par Latvijas neatkarības atjaunošanu. Tas piepildījās. Tagad daudz, kas nesa smagus upurus Latvijas brīvības vārdā, ir valsts aizmirst un dzīvo grūtos apstākļos. Piemēram, Gedārta Melngaļa gadījumā likumdevējs pat nav spējis panākt, ka viņam atceļ okupācijas varas noziedzīgi uzlikto diagnozi. Joprojām Rīgā nav pieminekļa, kas būtu veltīts Nacionālās pretošanās kustības dalībniekiem, lai arī neliela dombieda grupa ir nākusi ar šādu priekšlikumu. Bet noslēgumā, kāds varētu būt mūsu sapnis par Latviju šodien? Mēs katrs to varam pārdomāt, un mums katram būs savs redzējums, bet es izteikšu dažas domas. Tā ir Latvija, kuru esam aicināti mīlēt ar nobriedušu mīlestību. Ne tādu, kas saka, es mīlu šo zemi, bet nemīlu šo valsti. Tā ir Latvija, kurā katrs tautības cilvēka labprāt runā latviski. Latviešu valodai šī ir vienīgā valsts. Citas tai nav. Tā tas ir, ka visaizsargājumākie augi aug tieši tajā vietā, kur tiem labāka augsne. Latviešu valodai tāda ir Latvija. Tā ir Latvija, kurā politiķi ceļ cilvēku izpratni par to, kādam jābūt krietnam valstsvīram. Nevis tikai daļā tautai bezmaksas labumus ir sevišķi pirms vēlēšanām. Tā ir Latvija, kur grūtībās nonākšo saņem taisnīgu atbalstu, viņiem palīdz pašiem spēt sevi nodrošināt. Latvija, kurā ģimene un bērni ir novērtēti kā lielākā svētība mūsu tautai un valstī, un neviena dāma vai kungs nekādā kontekstā, nekādā amatā nesaka mātei vai tēvam, pats esi vainīgs, ka tev tik daudz bērnu. Latvija, kurā var iegūt labu izglītību, ne sausu tehniski, bet savienojumā ar gara un dvēseles kompetencēm, lai varētu attīstīt inovatīvus uzņēmumus un gudri lietot mūsu dabas resursus. Nevis domāt par to, kā dabūt cauri MK noteikumus, kas ļauj kādu cirt spījūras mežos. Latvija, kuras nācija augstu vēl novērtē ne tikai dziesmu svētku brīnumu, bet arī mūsu profesionālo mākslu, literatūru, mūziku. Mazajā valstī tas ir īpaši svarīgi. Ik reiz, kad ar Nacionālo simfonisko orķestri sanāk aizbraukt uz festivāliem ārzemēs, mēs jūtamies kā kultūras diplomātijas darbinieki. To man arī apliecināja kāds no mūsu diplomātiem bijušais vēstnieks ASV. Lai Dievs mums palīdz ceļā uz sapni par Latviju, iesim ar savstarpēju cieņu, mīlestību, cēlu, pašcieņu un stiprināsim cits citu. Paldies par uzmanību!